operācijā mācām latviešu valodu. Un iepazīstinām jūs ar Gokulu, studentu no Indijas, kurš par to, kā dzīvo, mācās Latvijā un kā apgūst latviešu valodu, regulāri dalās dažādos video TikTokā un Instagramā. Ielūkojamies. People keep asking me, why haven't you learned Latvian in 6 years? Let me tell you why. The pronouns you need to use in Latvian are viņš, viņa, viņu, viņas, viņi, viņiem, viņam, viņiem, and viņai. How am I supposed to string a sentence together when I have to choose between 9 different viņs? Labi is good, but palabi means go to the right. Melons is black, so you would think melone would mean blackberries, but no. Melone is blueberries and blackberries is called upene, but upe is river. God, I'm done with this language. Okay, so es beigās izvēlējos Latviju galvenokārt izglītības dēļ. Es tiešām apsvēru daudz citu valstu, lai dotos studēt uz ārzemēm, bet Latvija noteikti bija daudz pieejamāka. Mācība maksa ir daudz zemāka. ASV, Lielbritānija, Nīderlanda, Vācija, tur viss ir daudz dārgāk. Latvijā te ir apmēram 3000 eiro bakalaura kursā, tātad tas nebija pārāk dārgi, un tas ir iemesls, kāpēc es nonācu Latvijā. Tānu Rīgas Tehniskajā universitātē veicu bakalauru darbu mehānikas inženierijā. Strādāju 3 gadus, tagad atkal esmu atgriezies ETU. Pirmajā studēšanas cēlienā viņš atzīst, ka latviešu valodu nav īsti mācījies. Mana sākotnējā doma bija tāda, ka es došos prom, bet tad, kad nolēmu palikt, sāku mācīties valodu, jo tā ir normāla cieņa pret valsti, kurā dzīvo. Ja jūs plānojat apmesties šeit, jums ir jāciena kultūra, ir jāciena valoda. Neesmu ne tū tam, lai brīvi runātu latviski, bet cenšos. Visvairāk cenšos pēc iespējas labāk runāt latviski, kad esmu pie kasas rimī vai tam līdzīgi. Jo arī redzu, ka cilvēki to novērtē, un cilvēkiem ļoti tas patīk. Tas ir viens no veidiem, kā es esmu redzējis, kā var sauzt latviešu čauli, jo tad viņi smaida. Tas vienmēr mani iepriecina. Es kļūstu laimīgs tad, kad cilvēki man apkārt paliek laimīgi. Tā ka tas ir jautri. Ir valdības nodrošinātie latviešu valodas kursi, bet ir ļoti ierobežots vietu skaits un ļoti ierobežotas grupas. Un es mēģināju tiem pieteikties, bet nevarēju dabūt vietu. Man tas bija jāgaida mēnešiem ilgi. Tā nu es sāku apgūt tiešsaistu kursu. Ir šī latviešu valodas skolotāja, ar kuru iepazinos vietnē Instagram. Un ko viņš iesaka Latvijai šajā ziņā? Es domāju, ka, ja izdotos samazināt gaidīšanas laiku un būtu vairāk variantu, es saprotu, tas ir bez maksas un tāpēc grūtāk. Ziniet, atrast naudu un resursus, lai grupas būtu lielākas. Es nezinu, varētu būt nomināla maksa, varbūt 5 eiro vai kas tam līdzīgs. Tas nav nekas par valodas apgūvi. Tātad ir nominālā maksa, lai reāli varētu būt lielāks cilvēks skaits grupā. Esmu pārliecināts, ka studentiem nebūtu iebildumi maksāt 5 eiro par valodas apgūvi. Un vēl viņš gribētu, lai kursi būtu intensīvāki, nevis 2 reizes nedēļā. Ja mācās, tad mācās. Tagad valodu apgūst aptuveni 6 mēnešus un esmu gandrīz A2 līmenī. Tātad, ja jūs piedalītos valdības kursos, jums tagad būtu tikai A1. Pirmais līmenis vai varbūt pilnībā pabeigts A1 līmenis. Tāpēc vienkārši ļoti svarīgs ir laiks. Un tad manā komentāru sadaļā ir cilvēki, kas saka, nē, 6 mēneši ir par daudz laika, lai apgūtu valodu. Un jā, viņš savu nākotni saistot ar Latviju. Viņam te patīkot. I see so much potential in Latvia. Es redzu tik lielu potenciālu Latvijā, jo te ir 2 lielākie printēšanas pēc pieprasījuma startup pasaulē, un viņiem šeit ir galvenie biroji. Tātad ir traki apzināties, cik ļoti Latvijai ir daudz ko piedāvāt. Vienkārši ir tik daudz potenciālu, un es gribu būt tā epicentrā. Dažkārt gan jā, viņš izjūtot vietējo cilvēku kādus aizspriedumus pret sevi, pret citiem studentiem no Indijas, Šrilankas, esot grūtāk atrast dzīvokļus, un tā, bet viņš to esot pieņēmis. Visi runā par Volt un Bolt situāciju. Viņi runā par to, ka indieši un vispār brūni cilvēki lielākoties strādā kebabu restorānos vai tam līdzīgi. Tur ir sava daļa patiesības un ir arī stereotipi. Tā patiesības daļa ir tā, ka viņi veic Volt un Bolt piegādes un strādā kebabu veikalos, jo nevar atrast labākas darba vietas valodas barjeras dēļ vai darba pieejamības trūkuma dēļ.
And these are all tie visi ir cilvēki, kas patiesībā studē. Viņi plāno iegūt grādu. Tātad tas nozīmē, ka viņi nav bomži vai kas tāds. Viņi faktiski studē, lai iegūtu grādu. Viņi iegūst izglītību, taču spēj dabūt tikai noteiktus darbus. Tajā pašā laikā ir otra puse. Būtiski talantīgi pieredzējuši IT profesionāļi tiek pieņemti darbā tieši no Indijas, lai atbrauktu un strādātu lielajos uzņēmumos Latvijā. Šo profesionāļu trūkumu dēļ un šis stereotips kaitē kopējam tēlam. Jo ir cilvēki, kas brauc šur par savām ģimenēm, kas strādā patiešām augstos atalgotos darbos, piemēram, 3000 eiro plus, jo tas ir augsts darba līmenis, kas viņiem ir. Tomēr visi tik nostādīti zem viena jumta, tikai tā. Stereotype that goes around.